Nav te jau nevienas latviešu ģimenes, kuru nebūtu skārušas komunistiskā režīma represijas vai deportācijas. To piedzīvojušas latvieši daudzviet mūsu zemē un arī tālu ārpus Latvijas robežām. Tāpēc arī citviet pasaulē šajā nedēļas nogalē aizvadīti komunistiskā genocīda upuru piemiņas pasākumi. Lielbritānijā visu trīs Baltijas valstu pārstāvi kā ik gadu vienojās kopīgā piemiņas dievkalpojumā pašā Londonas centrā, piedaloties visu trīs valstu koriem. Tikmēr Beļģijā šorīt svētbrīd norisinājās Lommeles brāļu kapos. Beļģijas latviešu evaņģēliskā luteriskā draudze aicināja sanākušos atcerēties visos karos kritušos, izsūtītos un piespiedu kārtā pasaulē izklīdinātos latviešus. Šāds piemiņas svētbrīdis Lommelē regulāri rīkots jau vairāk nekā 65 gadus. Šogad piemiņas svētbrīdī piedalījās ap 20 cilvēku, no kuriem daļa mērojusi ceļu no Vācijas. Sanākušo galvenie vedmatīvi ir nemainīgi: saglabāt sirdī karā kritušos un komunistiskā režīma zvērībās cietušos, kā arī nākamajām paudzēm nodot vēstījumu. Šīs ir Latvijas vēstures lapuses, kuras nevar un nedrīkst aizmirst. Būt šeit kopā ir divi iemesli. Viens – sirsnīgs un ģimenisks, jo lai arī nepazīstam, mēs esam viens otram līdzīgi. Jo mītam prom no tām mājām svešā vietā un padaram to par savu vietu tad, kad kļūstam viens otram par savējiem. Un otrs svēts, ne tikai ģimenisks iemesls, pieminēt mūsu tautā ir varoņi, kas savu dzīvību par saviem draugiem mīlestībā ir atdevuši. Paldies viņiem par to, paldies jums visiem mīļie, kas esat šeit kopā un negribat aizmirst šo patiesību. Lommeles brāļu kapos Beļģijā 39 tūkstošiem karavīru vidū dus arī 60 latviešu. Pēc svētbrīžu uz viņu kapu vietām tika guldīti ziedi.